Trīs dokumenti. Jūras ūdens sagandētajos papīra gabaliņos varēja saskatīt vienīgi dažus nesakarīgus vārdus, gandrīz pilnīgi izdzisušu rindiņu paliekas. Lords Glenarvans labu brīdi uzcītīgi pētīja šīs lapiņas, grozīja tās uz visām pusēm, pavērsa par dienas gaismu, censdamies atklāt kaut vismiecīgākās rakstu pēdas, kuras jūra vēl nebūtu pagūs izdzēst. Pēc tam viņš palūkojās savos draugos, kuri nenovērsa no viņa gaidpilnus skatienus. Tie ir trīs dažādi dokumenti, Glenarvans sacīja. Acīm redzot viena un tā paša dokumenta kopijas trīs valodās – angļu, franču un vācu. To liecina daži saglabājušies vārdi. Vai šais vārdos nav kāda jēga? Lēdija Glenarvana vaicāja. Grūti dot noteiktu atbildi, dārgā Helēna. Dokumentos saglabājas ļoti maz vārdu, un tie paši daļēji izdzisuši. Varbūt kopijas papildina citu majors ieminējas. Iespējams, Džons Mengls atsaucās. Nav ticams, ka jūras ūdens būtu izdzēsis vienas un tās pašas rakstu rindas. Savirknēdami teikumu drumstlas, mēs galu galā izlobīsim kaut ko sakarīgu. Tā arī darīsim, Lords Glenarvans izlēma. Turklāt sistemātiski. Sāksim vispirms ar dokumentu angļu valodā. Šai dokumentā rindas un vārdi bija izkārtoti šādi. Nekas sakarīgs te gan nav saskatāms, majors Vīlies noteica. Lai nu būtu kā būdams, kapteinis atbildēja, tomēr tā ir skaidra angļu valoda. Par to nevar būt nekādu šaubu, Lords Glenarvans apstiprināja. Vārdi think, Ellen, that, and, lost saglabājušies neskarti. Skip droši vien nozīmē skipper, un runa ir par kādu misteru gr. Domājams, avarējušā kuģa kapteini. Pievienosim šiem vārdiem vēl vārdus. Moit un sistens, kuru jēga pilnīgi skaidra, Džons Mengls piebilda. Redzat, nu, kaut kas mums jau ir, lēdīja Helēna sacīja. Diemžēl trūkst pat veselu rindu, majors piezīmēja. Kā lai uzzinam avarējušā kuģa nosaukumu un avārijas vietu? Gan uzzināsim arī to, Lords Edvards noteica. Bez šaubām piekrita majors, kurš vienmēr bija tādās pašās domās, kā visi pārējie. Bet kādā veidā? Papildinot dokumentus citu ar citu. Tad sāk stāsimies pie darba, lēdīja Helēna skubināja. Otrs papīra gabaliņš bija cietis vairāk nekā iepriekšējais. Tajā atsevišķi vārdi bija izkārtoti šādi. Tas rakstīts vācu valodā, Džons Mengls konstatēja, uzmetis papīram skatienu. Vai jūs protat šo valodu, Džona Glenarvins jautāja? Ļoti labi jūsu augstība. Tad pasakiet mums, ko nozīmē šie nedaudzie vārdi? Rūpīgi izpētījis dokumentu kapteinis sacīja. Tagad mēs jau varam pateikt, kad notikusi katastrofa. 7. jūni, tas ir 7. jūnijā. Un pievienojot skaitli 62 no angļu valodā uzrakstītā dokumenta, mēs dabūsim precīzu datumu – 1862. Gada 7. jūnijas. Brīnišķīgi, lēdīja Helēna iesaucās, turpiniet, John. Tai pašā rindā, jaunais kapteinis atsāka, es redzu vārdu glas. Savienojot to ar go no pirmā dokumenta, mēs dabūjam Glasgow. Acīm redzot, kuģis ir no Glasgovas ostas. Gluži manas domas, majors paziņoja. Otrās rindas šai dokumentā nemaz nav, Džons Mengls turpināja. Toties trešajā es redzu divus visai svarīgus vārdus – zvei, kas nozīmē divi, un atrausen, jeb pareizāk matrausen, kas vācu valodā nozīmē matroži. Tātad dokumenti stāsta par kapteini un diviem matrožiem lēdīja Helēna sacīja. Ļoti iespējams, Lords Glenarvans atbildēja. Man jāatzīstas jūsu augstībai, kapteinis turpināja, ka nākamais vārds – graus – mani mulsina. Es nezinu, kā to pārtulkot. Varbūt trešais dokuments mums palīdzēs. Turpretī divi pēdējie vārdi – saprotami bez grūtībām. Bringt ihnen – nozīmē sniedziet viņiem. Un savienojot šos vārdus ar angļu vārdā assistants – kas pirmajā dokumentā arī atrodas 7. rindā, gluži dabiski veidojas teikums sniedziet viņiem palīdzību. Tiešām,
Sniedziet viņiem palīdzību, Glenarvins atkārtoja. Bet kur atrodas šie nelaimīgie? Pagaidām mums trūkst pat visniecīgākā norādījuma par katastrofas vietu. Cerēsim, ka franču valodā uzrakstītais dokuments būs izsmeļošāks, slēdīja Helēna piebilda. Tūlīt izpētīsim arī franču dokumentu, Glenarvins iesaucās, un tā kā mēs visi šo valodu protam, tas būs daudz vieglāk. Lūk precīzi šā dokumenta kopija. Te ir skaitļi, Lēdija Helēna iesaucās. Skatieties, kungi, skatieties. Rīkosimies sistemātiski, Lords Glenarvins teica, un sāksim no sākuma. Atļaujiet man atjaunot citu pēc cita šos izkliedētos un aprautos vārdus. Jau pēc pirmajiem burtiem es redzu, ka runa ir par trīsmastu burinieku, kura nosaukums angļu un franču dokumentā pilnīgi saglabājies – Britānija. No nākamajiem diviem vārdiem – Goni un Austro – tikai pēdējā vārda nozīme mums visiem saprotama. Tas ir vērtīgs norādījums, Džonks Menglis sacīja. Tātad kuģis avarējas dienvidu puslodē. Pārāk nenoteikti majors piezīmēja. Es turpinu, Glenarvins atsākā. Vārds abor ir darbības vārda aborder saikne. Tātad šie nelaimīgie izcelušies krastā, bet kur, ko nozīmē kontin? Vai tas nav kontinents? Pēc tam cruel? Cruel, Jones Menglis iesaucās. Lūk izskaidrojums vārdu vārdam graus, grausam, nežēlīgs. Turpināsim, Glenarvins steidzināja, jo viņa interese nepilno vārdu jēgai atklājoties augumā Indi, vai šie jūrnieki būtu izmesti Indijas krastā, un ko nozīmē vārds ongit, ak jā, longitudu, garums, un tepat arī platums, 37 grādi, 11 minūtes. Beidzot mums ir precīzs norādījums, bet garuma grādu nav, Maknepis ieminējis. Nevajag gribēt pārāk daudz, dārgais major, Glenarvins atsaucās. Jau tas ir ļoti labi, ka mēs precīzi zinām platuma grādus. Franču dokuments neapšaubām ir pilnīgāks no visiem trim. Acīm redzot divi dokumenti burtiski pārtulkoti no trešā, jo rindu skaits visos ir pilnīgi vienāds. Tāpēc būtu liederīgi šos trīs dokumentus apvienot, pārtulkot vienā valodā un pēc tam centries atrast visticamāko, visloģiskāko un visnepārprotamāko skaidrojumu. Bet kādā valodā jūs tulkosiet, majors vaicāja? Franču, vācu vai angļu? Franču, Glenarvins atbildēja, jo visvairāk vārdu saglabojušies tieši šai valodā. Jūsu augstībai taisnība, Džons Menglis piebilda, turklāt šo valodu mēs visi pārvaldām. Tātad nolemts, es pārrakstīšu šo dokumentu, savilkšu kopā vārdu un teikumu drumslas, saglabādams atstarpes starp tām un pierakstīšu klāt tos vārdus, kuru nozīme ir neapstrīdama. Pēc tam mēs visu salīdzināsim un apsvērsim. Glenarvins tūdaļ ķērās pie spalvas un pēc brīža pasniedza draugiem papīru, uz kura bija šādas rindas. Šai brīdī matrozis ienācis kopkajītēs ziņoja kapteinim, ka Dunkans iebraucis Klaidas jūras līcī un jautāja, ko darīt tālāk. Kāda ir jūsu augstības nodomi? Džons Menglis uzrunāja Lordu Glenarvenu. Iespējami ātrāk sasniegt Dumdartonu, Džon. No turienes Lēdija Helēna dosies māju uz Malkomas pili, bet es braukšu uz Londonu iesniegt šos dokumentus admiralitātei. Džons Menglis deva arī attiecīgus rīkojumus, un matrozis aizsteidzās pie kapteiņa palīga. Bet tagad, dārgie draugi, Glenarvins teica, turpināsim aizsāktos meklējumus. Mēs esam uz pēdām lielai katastrofai. No mūsu attapības atkarīga vairāku cilvēku dzīvība. Saliksim kopā visus prātus, lai atminētu šo mīklu. Esam ar mieru, mīļais Edvard, Lēdija Helēna atsaucās. Vispirms, Glenarvins turpināja, mums jāņem vērā, ka šai dokumentā ir trīs dažādas faktu grupas. Pirmkārt, tādi fakti, kurus mēs zinām, otrkārt tādi, kurus mēs varam noskārst, un treškārt tādi, kurus mēs nezinām. Ko mēs zinām? Mēs zinām, ka 1862. gada 7. jūnijā cietis avāriju trīsmastu kuģis Britānija no Glāzgavas. Kad divi matroži un kapteinis iemetuši šo dokumentu jūrā 37. platuma grādā un 11. minūtē, un ka viņi lūdz palīdzību. Pilnīgi pareizi, majors apliecināja.
Ko mēs varam noskārst, Glenarvans turpināja, vispirms to, ka avārija notikusi Dienvidu jūrās, un tūdaļ es gribētu pievērst jūsu uzmanību vārdam Gonie. Vai tas nenorāda uz kādas zemes nosaukumu? Patagonija, lēdija Helēna iesaucās, bez šaubām. Bet vai Patagoniju šķērso 37. Paralēla majors noprasīja? To var viegli pārbaudīt, Džons Mengls atbildēja, izklādams uz galda Dienvidu Amerikas karti. Pilnīgi pareizi. Patagoniju tiešām skar 37. Paralēle. Tā šķērso Arakauniju, iet caur Patagonijas ziemeļu apgabalu, pampām un iesniecas Atlantijas okeānā. Labi, turpināsim. Divi matroži un kapteinis, abordent, tas ir sasniedz krastu. Kādu? Kontinentu? Ievērojiet nevis salu, bet kontinentu. Kāds liktenis viņus piemeklējis? Par to mums stāsta divi vienīgi, viedīgi burti. Prr, šie nelaimīgie, kā redzams, ir sagūstīti vai prizionieris, gūstekņi. Kas viņus sagūstīs? Kruels indiāns, nežēlīgi indiāņi, vai tas neskan pārliecinoši? Vai trūkstošie vārdi paši nenostājās tukšajās vietās? Vai dokumenta saturs nekļūst skaidrs? Vai jums neataust atklāsmes gaisma? Glenarvans runāja ar lielu pārliecības spēku. Viņa acīs dega nesatricināma ticība. Runātāja iedvesma pārņem arī klausītājus, un viņi vienā balsī sauca, protams, protams. Pēc brīža Lords Edvards turpināja. Visas šīs hipotēzes, dārgie draugi, man šķiet ļoti ticamas. Manuprāt, katastrofa notikusi pie Patagonijas krastiem, Turklāt Glāzgovā es pacentīšos noskaidrot, kāds bijis Britānijas ceļa mērķis. Tad mēs droši zināsim, vai kuģis varējis atrasties šais ūdeņos. Mums nemaz nav jāmeklē tik tālu, Džons Mengls ieminējās. Man ir Mercantile and Shipping Gazette komplekts, kurā mēs atradīsim precīzas ziņas. Dodiet šur paskatīsimies, lēdija Glenarvena mudināja. Džons Mengls paņēma 1862. Gada avīzes un ātri tās pārlapoja. Nemaz ilgi nevajadzēja meklēt, drīz vien kapteinis, gandarīts izlasīja. 1862. Gada 30. Maijs, Peru, Kalao, ar kravu uz Glāzgovu, Britānija, kapteinis Grants. Grants! Lords Glenarvans iesaucās. Tas drosmīgais skots, kurš gribēja nodibināt klusē okeānā Jotskotiju. Jā, tas pats Džons Mengls atbildēja. 1861. Gadā viņš izbrauca no Glāzgovas ar Britāniju, un kopš tā laika par viņu nav nekādu ziņu. Par to vairs nevar būt šaubu, Glenarvans iesaucās. Tas ir viņš, Britānija, atstāja Kalao 30. Maijā un 7. Jūnijā nedēļu pēc izbraukšanas avarēja pie Patagonijas krastiem. Šķietami neatšifrējamās vārdu paliekas vēstī par šā kuģa likteni. Kā redzat, dārgie draugi, lielumu lielo daļu patiesības mēs esam jau izdibinājuši. Palicis tikai viens vienīgs nezināmais, mums trūkst garuma grāda. Tas nemaz nav vajadzīgs, Džons Mengls paziņoja. Tā kā zeme ir zināma, tad ar platuma grādu vien es apņemos atrast katastrofas vietu. Tātad mēs visu zinām, lēdija Helēna vaicāja. Visu mīļā Helēna, un tās vietas, ko dokumentā izdzēsis jūras ūdens, es varu aizpildīt bez grūtībām, it kā rakstītu kapteinim Grantam diktēto. Lords Glenarvans tūdaļ paņēma spalvu un drošu roku uzrakstīja šādas rindas. 1862. Gada 7. Jūnijā trīsmastu kuģis Britānija no Glāzgavas avarēja pie Patagonijas krastiem dienvidu puslodē. Divi matroži un kapteinis Grants mēģinās sasniegt kontinentu, kur nežēlīgie indiāņi viņus sagūstīs. Šo dokumentu viņi iemetuši jūrā garumā un 37. Grādi 11 minūte platuma grādos. Sniedziet viņiem palīdzību, citādi viņi aizies bojā. Brīnišķīgi, Edvard, brīnišķīgi, lēdija Helēna iesaucās. Ja šie nelaimīgie atkal ieraudzīs dzimteni, par savu laimi viņi būs pateicīgi jums. Viņi noteikti atgriezīsies dzimtenē, Glenarvans atbildēja. Šis dokuments ir tik izsmeļošs, skaidrs un neapšaubāms, ka Anglija nevar nenākt palīgā saviem trim dēliem, kas izmesti vientuļā jūras krastā. To, ko viņa savā laikā darīja
darījusi Franklina un daudzu citu labā, to šodien viņa darīs avarējušo cietušo Britānijas jūrnieku labā. Šiem nelaimīgajiem, lēdie Helēna ieminēs, droši vien ir ģimenes, kas saprot viņu nāvi. Nabaga kapteinim Grantam varbūt ir sieva bērni. Jums taisnība, mīļā lēdie. Es apņemos paziņot viņiem, ka nevajag zaudēt cerības, bet tagad, draugi, kāpsim uz klāja, jo kuģis tojas ostēja. Pātrinājis gaitu, Dunkans tobrīd brauca garām Bjūtas salai, atstādams aiz labā borta Rotseju, jauku pilsētiņu, kas adusas auglīgā ielejā. Pēc tam jahta ieslīdē jūras līča šaurējā kuģu ceļā, pabrauca garām Grīnokai un pulksten 6:00 vakarā izmeta enkuru pie Dambartonas bazalt klins, kuras virsotnē paceļas skotu varoņa, Volasa slavenā pils. Piestātnē lēdīju Helēnu, jo gaidīja kariete, lai aizvestu viņu un majoru Maknebu uz Malkoma pili. Lords Glenervens noskūpstīja savu jauno sievu, aizsteidzās uz Glasgovas ātrvilcienu. Taču pirms aizbraukšanas viņš uzticēja visātrākajam sakaru līdzekļiem kādu svarīgu ziņu, un telegrāfs nogādāja laikrakstu Times un Morning Chronicle redakcijām šādu sludinājumu. Ziņas par pazudušo trīsmastu kuģi Britānija no Glāzgavas un par kapteini Grantu var saņemt pie Lorda Glenervena Malkolmas pilī, Lāsā, Dambartonas grāfistē, Skotijā.